pie IT spečuki tomēr, nu, ar rokām vairāk ar galvu viņi strādā. Mums ir tomēr tās universitātes un ka mums ir tie spečuki, tas ir viena priekšrocība. Ātras internets, kā jau tu minēji, tas ir otrs. Starptautiska lidosta, kas savieno ļoti daudzas Eiropas pilsētas tāds centrs. Trešais. Praktiski visi cilvēki pie mums runā divās, trīs valodās, izglītotie cilvēki. Nu, uzreiz jau latviski, krieviski, angliski. Un priekš Eiropas Savienības mums nevajag darba atļaujas. Mēs uzreiz varam strādāt. Nu, lielie brāļi Skandināvi nāk šeit iekšā, pērk firmas. Reku, mani firma arī tikko nopirka lielais brāls Skandināvs. Var vaļā kantors un nu, jā, viņiem tu patīk viss. Viņi atbrauc uz šeit, viņi skatās tā Narvesens, to mēs saprotam. DNB banka, to mēs saprotam, SEB banka, mēs saprotam, Statoils. Nu, viņš saka, te jau viss ir tā patās tā kā Oslo, te visi tie paši nosaukumi. Nu, mēs te jūtamies kā mājā. Nu, ja viņi te nebrauktu, tad te būtu darbiņa mazāk un algas mazākas, par to ir viennozīmīgi. Jo Skandināvija tomēr ir nu, pasaules bagātākais reģions. Norvēģija ir pati bagātākā valsts pasaulē. Viņu koprodukts ir 4-5 reizes lielāks uz iedzīvotāju vienu nekā mums. Ja mēs ar viņiem sadarbojamies, tad tas tā kā savienotie trauki. Nu, mums tā kā bišķiņ tas līmenis ceļās tuvojās pie viņiem. Līdz ar to mums ir ļoti svarīgi sadarboties ar pasaules bagātākajām valstīm. Tas ir labi.